Pēdējo dienu galvenais aspekts būs sabata reforma. Par to runāts Jesajas grāmatas 56. nodaļā 1., 2., 6. un 7. pantā. Svētīgs tas cilvēks, kas sargā sabatu no netīrības. Tā ir šo pantu parafrāze. Mēs redzam, ka par sabatu un likumu tiek runāts vairākās citās Jesajas grāmatas nodaļās, kurās tiek uzsvērta gan likuma, gan īpaši sabata nozīme, un mēs redzam, ka tam būs galvenā loma pēdējā cīņā starp labo un ļauno, kas norisinās lielajā cīņā starp Kristu un Sātanu. Sabata bauslī mēs atrodam Dieva zīmogu, jo tas satur visus 3 zīmoga aspektus. Zīmogam ir jābūt vārdam, nosaukumam un teritorijai. Joe Baidens, Donalds Trumps, Baraks Obama, Džordžs Bušs tie ir vārdi. Tituls ir prezidents un teritorija ir Amerikas Savienotās valstis. To mēs atrodam arī sabata bauslī. Dieva vārds ir kungs. Tituls ir radītājs, jo tur ir teikts, ka viņš ir radījis debesis un zemi, un teritorija ir debesis, zeme, jūra un viss, kas tajās ir. Tikai radītājam Dievam ir vara likumīgi prasīt godbijību un pielūgsmi, un sabats uz to norāda. Drošs pārbaudījums dzīvē un Bībeles studēšanai ir Jesajas grāmatas 8. nodaļas 22. pants, pie bauslības un liecības. Ja tie nerunā saskaņā ar šo vārdu, tad tas ir tāpēc, ka viņos nav gaismas. Sabats ir ticis ievērots kopš Ēdenes dārza laikiem, un cauri visai vēsturei katrā paudzē vienmēr ir bijusi grupa, kas to zināja, ievēroja un nodeva tālāk, neraugoties uz to, ka grēka cilvēks centās to izskaust. Uzreiz pēc šiem vēstījumiem, kas ir Atklāsmes 14. nodaļā, no 6. līdz 12. pantam. Cilvēka dēls nāk, kas parāda, ka tās ir dotas tieši pirms Jēzus atgriešanās. Pēc 1844. gada, kad adventa ticīgie atklāja sabatu, cilvēki, kas negribēja to ievērot, izmantoja daudzus vecos argumentus. Mēs vienmēr esam ievērojuši svētdienu. Mūsu ir pārāk maz, lai to ievērotu, lai tas ko mainītu. Tomēr bija daži cilvēki, kas sekoja šim procesam caur svētnīcu. Viņi ienāca visvētākajā vietā. Viņi redzēja derības šķirstu. Viņi ieraudzīja Dieva likumu, un Dieva likumā viņi ieraudzīja sabatu. Un neraugoties uz to, ka to darīja tikai daži cilvēki, un neraugoties uz to, ka viņu laika lielie reliģiskie prāti to neievēroja, viņi apņēmās ievērot Dieva bauslību. Tos, kas paši meklēja patiesību, Dievs vienmēr apbalvos. Daudzi adventas ticīgie noraidīja šo jauno svētnīcas interpretāciju. Viņi noraidīja Dieva bauslības interpretāciju un centās noteikt jaunus Jēzus atgriešanās datumus. Šādi rīkojoties, viņi tikai atkārtoja vēsturi, jo Bībelē Pāvils brīdināja tesaloniķiešus nedarīt to pašu un mudināja viņus pārbaudīt savus uzskatus salīdzinot ar Bībeli. Jaunu datumu noteikšana un to pavadošie nievājošie argumenti visiem ticīgajiem nesa nicinājumu no tiem, kas atrodas ārpus Dieva tautas. Ticība šajā laikā tika smagi pārbaudīta, un diemžēl daudzi izvēlējās vairs nestaigāt ar ticību. Adventa ticīgie atkārtoja senā Izraēla vēsturi, kas pēc iziešanas no Ēģiptes varēja doties tieši uz apsolīto zemi. Taču savas neticības dēļ viņi 40 gadus klīda tuksnesī. Adventa ticīgie varēja doties taisnā ceļā uz mājām, ja viņi būtu ticējuši un pieņēmuši vēsti. Tā nekad nav bijusi Dieva griba tik ilgi kavēties. Dalīšanās ar patiesību ir saistīta ar nērtībām un bieži vien arī ar pārmetumiem, bet mēs tik un tā esam aicināti dalīties ar to. Pat tad, kad cilvēki izvairās no tās vai pretojas tai, mūsu pienākums ir dalīties tajā un ļaut mūsu gaismai spīdēt. Pasaulē ir cilvēki, kas rīkojas politikas dēļ, bet Dievam ir vajadzīgi cilvēki, kas rīkojas principa dēļ. Cilvēki, kas rīkojas pareizi, jo tas ir pareizi un atstāja sekas Dieva ziņā. Lai mēs ar viņa žēlastību un spēku kļūstam par tādiem cilvēkiem.